par tiem riskiem runājot, protams, visu tā profesiju mācību un tā profesijas izvēliet roku rokā ar to, kā jums māca ekonomika, cik jums patiesi māca, cik jums atklāt māca, cik jums reāli māca. Un es gribētu teikt, ka kapitālismu apstākļos strādājot un dzīvojot, aizmirstiet, ka jūs būsiet tas, pie kā atnāks cilvēks un teiks, man vajag to, ko jūs darat. Mēs, kā pakalpojumu sniedzēji vai kā būdarbu veicēji, mēs esam vieni no 10, 20, 100 vai 200 tiem, kas vienādu pakalpojumu varam piedāvāt vienam un tam pašam klientam. Un mēs stāvam rindā un mēs 200 vai 100 grūstamies, lai mūsu maņētu. Un ir tikai dažas panākuma atslēgas. Kā jūs varat pierādīt, ka jūs esat labāks, ja no jums ir jāpērk? Jums ir jāprot pierādīt, ar ko jūs esat labāks. Tātad, kā jūs to izdarīsiet labāk? Vai jūs to izdarīsiet ne tikai ātrāk vai apjomīgāk vai skaļāk, jūs to izdarīsiet inteliģentāk, jūs to izdarīsiet ar jaunu tehnoloģiju, jūs nodrošināt šim pakalpojumam nu, tādā arī inteliģentas pievienotā vērtība. Tā kā aizmirstiet, ka vienkārši nu, jūsu birojas, jūsu arhitekta birojas, jūsu būvniecības birojas noteikti nebūs skola, uz kuru nāk bērni, tad, kad viņš sadzimst, tad, kad viņš sasniegs noteikti vecumu, tad viņš šeit nāk vai durs, un te viņi ir. Biznesā tas nenotiek tā. Ja jūs savas lietas nenostādīsiet, vienalga, kur jūs arī mācīsieties, ko jūs izmācīsieties, jūsu biroja durvis neviens neraustīs. Tā kā es gribētu arī cilvēks jau pašā pirmsākumā nolikt uz tādā reālas domāšanas ceļa, ka šīs ir viens no profesijām, kas ir saistīts ar mežonīgu konkurenci. No pirmās dienas, kad jūs to gribat izvēlēties, no pirmās dienas, kad jūs iesiet praksē un praktizēsieties, no tiem līnijas zīmētājiem, no to trepju vilcējiem, no tiem 10 līnijas zīmētājiem, tai birojā, Sīles, Zābers, Ļava, Nordves, Arma, vienalga kā, paliks tas labākais līnija vilcējs. Tas līnija vilcējs, kurš kādreiz, tāpat kā Sīles, ar sarkam zīmulu, varēs sēdēt pie galda un lēnām kādu vīziju zīmēt, un tā vīzija ar kādu man neaprakstām valodu var pārturt par komunikācijas starp viņu biroju pāriem darbiniekiem un tikt iztulkot un tikt realizēt un iegūt apveids konstrukcijās, ēkā un tā tālāk. Tā kā, nu, mans aicinājums ir esiet reāli. Otrs komentārs man ir par to galveno celtnieku zīmes. Te sāk ar to arhitekta definīciju. Tur ir milzīga liela patiesība, kas ir, kad arhitekts ir galvenais celtnieks. Tas nekādā veidā nerīvē mani kanti. Es tikai priecājos par katru reālo praksi, kurā es sastopos ar cilvēkiem, kas izglītību ir ieguvuši ārpus Latvijas arhitekta praksi. Pavisam nesen mēs nodevām būvdarbs ASV vēstniecības palīgu mājai Vašingtonā, kurā visu galveno celtnieku darbu uzņēmās arhitekts, kurš pats uzzīmē rekonstrukcijas skits, kurš pats sarunā 6 būvkompānijas, viena, kas veic apdaras darbus, viena, kas veic santehnikas darbus, elektrības darbus, mēbeļu darbus, grīdu darbus, logu darbus, un to visu veic viens arhitekts. Plus viņa paša pievienotā vērtība par to, viņš grib zināt, kā tas viss izskatās. Pagājušajā gadā... Viņš katru dienu, bet viņš ir būvlaukumā. Viņš ir pilnīgi katru dienu. Viņš saprot juridiskās lietas, un tā ir tā... tas ir tas rezultāts, ja šeit abi kolēģi aicināja arī padomāt par to, ka ir iespējams iegūt izglītību ārpus Latvijas. Es tikai to aizstāvētu. Es tikai gribu saprast, un es mēģināju, es vienmēr saprast to lielāko atšķirību starp to, kā to arhitekts ārpus valsts un kā tie šajā valstī. Un tā lielākā atšķirība gan arhitektūrā, gan būvniecībā ir praktiskā pieredze. Un ja te pavīdēji doma, kad ir ļoti liederīgi jaunam cilvēkam vispirms to saucamo celtniecības un arhitektūras koledžu izmīt, un tad iet kaut kur studēt, tas var būt viennozīmīgi un tikai apsveicam. Mums ir viens darbinieks, kurš šādu praksi ir izgājis, un es varu pateikt, ka ļoti, ļoti praktiski un sakarīgi cilvēki. Un tā atšķirība starp to arhitektu, kas ir galvenais celtnieks, un to arhitektu, kas šeit apa kolēģi, es neko negribu par arhitektiem, mums ir dienā kopā jāstrādā un jāmēģina realizēt tās viņa vadlīnijas, ko viņa savos projektos risina. Jāsaka, ka galvenā celtnieka profesijā tiešām iegūst tādas zināšanas par būvkonstrukcijām, par iespējām, par tehnoloģiskām iespējām, kādas šeit varbūt tā akadēmiskā izglītība 3,5 gadu Rīgas Tehniskā universitātē. Man tāds dzīves aizdomas, ka nu, šobrīd to nevar Rīgā nopirkt. Vai budžeti, vai nebudžeti grupā.
Tas bet tās tehniskās lietas pat arhitektu specialitātē. Arī būvnieku specialitātē. Man ir nācies arī Latvijā un ārpus Latvijas strādāt projektos kopā ar inženieriem, kas savas specialitātes ir iegūši ar izglītību ārpusē. Abrīnojam plaša praktiskā pieredze, abrīnojam plaša detaļa zināšana un abrīnojam jaunas zināšanas par piedāvātām tehnoloģijām. Tas nozīmē, ka cilvēki ir ļoti aktīvi uz jaunu tehnoloģiju, vaktēšanu, zināšanu. Nu, vienkārši man šķiet, ka šīs profesijas, īpaši arhitekti un arī būvnieki, ir tās, kur tavs zināšana līmenis, kur tava skola nekad nebeidzās. Tev visu laiku ir jāmācās klāt. Nu, savādāk. Mācies ar tiem no sākuma, tu esi kaut tavas izvēles nosaka to, kurā tu specializējies, jo... Nu, tagad, kad Zins jau pieminēja sākotnē pareizi un precīzi nospecializēties, manuprāt, ir ļoti, ļoti grūti un pat saprast īstenībā, kas tad būs tas. Es Latvijā zinu vienu cilvēku, kur vārds ir šeit rakstīts uz vienas grāmatas, Mārtiņš Pīlēns, kurš mācoties 11. vai 12. Klasē bija un Latvijas bankā kā ēna, un viņš teica, es gribu mācīties arhitektūru un es gribu mācīties metāla stikla fasādes. Es mācīšos tādā un tādā Vācu augstskolā, jo tēvam pieder tāds un tāds koncerts ar tādām un tādām konstrukcijām. Viņš grib iekurēt Portugāles un Islandes tirgu. Saprotiet, tāda cilvēka ar tādiem uzstādījumiem Latvijā varbūt ir 2, 3 vai 5. Mums jāskatās ir daudz savādāk. Jums jāskatās ir savādāk. Jums ir jāskatās tā, kad jūs sākat lietot kādu praksi, sākat jūs tā pārējā zināšanas pēc tam akadēmiskām zināšanām nāks vienīgi un tikai ar projektiem. Neviens cits jūs neiemācīs tās praktiskās lietas kā vienīgi nepieciešamību tajā vai tajā projektā vai tajā darbā vai tajā konstrukcijā izdarīt to tādā un tādā laikā, tādā veidā par tik un tik lielu naudu.